Lai atvairītu Krievijas uzbrukumus, Ukrainas armija izmanto visus pieejamos līdzekļus, tostarp militāro tehniku, kuru sabojājuši vai pametuši paši iebrucēju karavīri. Šis ir Krievu tanks T-27M. Puišs to mums ieguva kaujā. Tagad mēs to izmantojam cīnoties pret okupantiem ar viņu pašu ieročiem. Tas bija sabojāts. Tankam nomainīts motors un ātrumkārba. Kad atdeva mums, lūdzu brauciet. Iekāpām un aizbraucām. Puiši palīdzēja ar rezerves veļām. Bijām arī pirmajās fronts līnijās. Šauj labi. Šo trofejas tanku Ukraiņi izmanto kaujās pie Kupjanas. Tagad mobilajā darbnīcā salabots stobrs un tanks ir gatavs atgriezties kaujas laukā. Lai padarītu tanku drošāku, ukraiņu mehāniķi tam uzlikuši speciālus aizsargus. Piemetināja papildu bruņas. Puiši uztaisīja, izdomāja. Sanāca labi, man patīk. Mums bija kauja. Vadām prettanku raķet šāvu uz mums. Plāksnes pasargāja. Komandieri kontuzēja. Mēs arī nokļuvām slimnīcā, bet tā tas labi nostrādāja. Pēc dažādām aplēsēm Ukrainas spēku rīcībā varētu būt nonākuši vairāki simti Krievijas tanku, kuri tagad tiek remontēti un uzlaboti. Ja vajag tehniku, var saremontēt arī frontes apstākļos. Mobilajā remontdarbnīcā, kas ierīkota smagajā armijas automašīnā, ir visi nepieciešamie instrumenti. Tās ir mūsu mājas. Bija gadījumi, kad šajās mašīnās dzīvojām, nakšņojām, laukā, mežā, visur. Nāks labot dažādu tehniku. Ir bijuši zili, urāli, šodien, piemēram, remontējām hammeru, jebkuru tehniku. Kā palīdzību no rietumiem, Ukraina ir saņēmusi simtiem kaujas mašīnu un citas tehnikas vienību. Visvairāk lūst šie lodbalsti. Ceļi bieži vien ir bezceļi. Visu laiku jābrauc šādos apstākļos, bet tā viss pārējais ir pietiekami labs. Viņi remontē un klausās, vai gaisā nedzird lidaparātu un dronu rūkoņu, jo tad būs jāslēpjas. Smago bruņu tehniku Ukraiņi remontē arī īpašos depo, kas izvietoti tiešā fronta stūmā, lai kaujas mašīnas pēc iespējas ātrāk var atgriezties cīņas laukā. Bet šīs vietas netiek publiskotas. Judīte Čunka, Latvijas televīzija.